Eiropas turnīri ir noslēgušies, taču viss turpinās. Un visi lieliskas pozitīvas notes, Edgar. Mūsu tiešraidze arī beigušās. Un tieši tā. Mums ir laiks. Mums dejot. Tā kā pirmā sezona mums bija laba. Robotiņā. Vajag jāvelk žaktīt mums varbūt. Pagaidu, es varu Mr. Bean parādīt. Mr. Beans. Mūmotiņā. Mr. Beans. Mr. Beana. Aiziet, trepīts, trepīts. Michael Jacksons, Michael Jacksons. Listiņš.